Bet tie laika vairs nekā nav, labi. Ups, jau mirstu. Kur te jābūt čestam? Nē. Labi, te nemeklēšu vairs, man jau apnika durisi. Būtu labāk, ja es kuģi atrastu ne kaut kādu tur bāzi. Labi, es lidoju pie jums. O, es dziru dzirniku. Vai tas uzlaisi? O, tie, tas gan daudz creeper ir. Kaip nekas atlam. Es vairs nav valgas dīvojos. Jā, es divus creepers redzēju. Tā. Kur jūs varētu būt? Es tev, es varu tevi vienkārši teleportēt. Nu, tas ir, zini, jūs no šitajām. O, man tas nevar lietot, Alex, slikts puika. Ko? Slikts puika, Alex. Nē, es priem kaut kā tuli pa krastu pie jums atgriezīšos. Šā, es jau redzu to salu, kur mēs piedzimām. Tai, nu jā, nu kaut kā piedzimām. Es paudojamies. A, kur jūs nomirāt? A, vai redzu. Tev vajadzētu redzēt tur daļu durvis un torču. Ā, nu jā, otrā kur. Viņi kaut kā grūti, man viss normāli viņus nost. Kas es biju no mēs puses tik tikko? Es esmu pro gamers, redzi man labs viņu rokās, oj! O, grūti! Sveicu mūsu! Huiņa! Vajag mazliet renovēt, lai vairāk vietas. Jā. Pagaidām mums kaut kāds sūts uzbūvēts. Uzbūvēts, viņš mums stūvīja. Ielauzāmies. Par kur ir ēdījums? Viņš bija tikko apēst. Jā, ka cik tev wool ir? Nav var. Tu uztaisi gulti jau? Nē. Es aiziešu. Meklēt zirnekļus. Vēl vienu pikēku steisu. Adēļ kam tev zirnekļus? Jo no viņu šitā ten tīglēs var uztaisīt no audumu priekš būtā. Wow! Kur ir viens zirneklis? Es tieši pie creeperu nokritu. Daudz laimes. Tā, o, te tik daudz visiņu priem, vispār, te var dzīvot uz visiņām. Davai, nosīt. Un savāc viņu olas.
Oh, kaut kā man sūdīgi visi iet. Ja man kaut kāds locinieks ierādīs, jau man GG būs. Ui, spaļēt PvP pro, es to zirnu, ko es varu, vai? Es tevi redzu, blēc. Es jau. Stāci, tu loci nieku neesi. Ā, aizēju uz mājām uzsapšu vistiņu un vajag atrast kaut kādu tunelīti, lai te būtu labākas mantas. Te ir jebatais creepers. Ā. Es jau domāju, es uz Prāgu. Man nekārši iegrupoju. A, tas bija tu. Turbo Dude, tev patīk maškerēt dzīvtiņas? Jā. Jā, ņem tev maškerīt. Mēs labais puika. Runā kā pret Andrus. Ne, ne, nesi tik stulps. Vai gudrs kā viņš. Bļeļ, domā Andrus gudrs. Nezinu, man liekas viņš labāk mācas par mani. Kādas viņam atzīmes? Labāk par mani, bet viņš ir... Nu, intelektā viņš ir daunis. Viņam gramatika sūkā. Raiti, tev pat angļu valda labi gramatika sūkā, jā. Un viņš visu angļu valodu zina. My god. Man ir kaut kādi šansi nokārtot eksāmeni, jā? Lielāki nekā Andri. Tas man būt... Man pēc trijām dienām būs eksāmenis. O, te ir kaut kāda daudz tunelīšu. Jā, atradīšu Andrija mammu. Iespējams. Dīvaini tuneli. Man tādi nepatīk. Visi tuneli ir iegrimuši. What the fuck? Ceturtu lazurītu. Es atpakaļ. Šitā ten ala vai māja sāk izsīties mazliet labāk. Jā. Nu, par mājas... Es par māju viņu neuzskatu. Es arī ne, tā ir ala kaut kāda, kurā mēs ielauzāmies. Varprāts, kas te par tuneļiem? Kāpēc viņi visi aizplūduši? Šitajā versijā vairs nav cipa normālu šito. Ā, nu, man liekas, jo es uzliku šito pasauli uz tādu, nu, kur tā, nu, terrains ir ķipa, nu, vienkārši, nu, bļeļ. Nu, tāds ļoti dīvains, nu, tur milzīgi kalni ir viņš šitās kuģis, tad es uzliku uz normālu atpakaļ. Man liekas, viņš tāpēc tādēļ ir mazliet sapisies. Man liekas, tev baigi te ir viss sapisies. Es nezinu, kuriems tur vispār ūdens rāvās, cipa jūras līmenis un viss GG tur ūdens. Ā, nu jā, pasies šito ten, paga, pasies manī, mēs to aizmugurē. Vat pasies šito sūdu. Nu tā, tā normāli.
Oh, jā, īstenībā normāli, un gan tas te principā turas. Turien, pasies tur augšā, tur, kur es skatu. Ah, oh, nu tas jau kaut kāds, zini, lidojošā mā, lidojošā, tipa Sky, Sky, Sky Island. Jā, Aleks. Kas par serveri? Te viss lido, nafig. Nu labi, mēs tādā izdzīvosim. Tici man. Nadēļas un ezerā nebūs tā, ka visas ales ir aizpūstas ar lāvu. Tas labs jautājums. Ja iesim nedarā, bļeģi, bloki pa gaisu lidos, nafig. Būs interesanti. Jā. Dzīvosim un redzēsim. Raiti, tev ir šitas ten... Wool, vai nav? Kas ir wool? Nu šits ten, kas aitām ir, saimursu. Šķēres? A, vai... A, aitām, bļeģi, aitām šķēres, nakuj. Es... Tā, audums. Man nav, audum man nav. Man audum man nav. Liekas ir citādāks vārds, nevis audums. Vilna. Vilna. Autis esi. Tu vairs neesi latvietis, Aleks. Tu arī ne. Lai skrievs kaut kāds. Kaut kāds. Es redzu melno gaļu. Man skrietiņai pakaļ? Kur? Tu blei nahuj. Ko es tev izdarīju? Man patīk, es gribu tevi apēst. Es esmu kanibāls. Kur tu paliki? Lā. Bet tils jābūvē pāri šitai, kur... Evo, ten koki ir normāli. Nē, ej nahuj. Vajag būvē. What the fuck, Alex? Kas par šītiem? Tu gaisā var stāvēt tik tikko 4 bloki. Ko? Gaisā var stāvēt? Jā. Man mamma ļāva. A, kcēcī, gribi lāzi, tev vajadzīk šitā figņa? Kas? Šitā. Bļēc, es izvētu, nu vai šitā. Mums vispirms vajadzīk, bļēc, gaisā.